Re, viss ēters ir te! Bet kāda ir aktuālā epidemioloģiskā situācija Itālijā? Un kādi vīrusa ierobežošanas pasākumi ir noteikti tur? Par to šorīt mums saruna ar Latvijas vēstniece Itālijā, Solvita Ābolteņa. Labrīt! Labrīt! Paldies, ka šorīt esat pie mums. Jāatzīst, ka Itālijā vakar sākās, teiksim, stājās spēkā stingrāki ierobežojumi vīrusa izplatībai. Kāda pat labam ir tāda kopējā situācija Itālijā un kas tad ir tie ierobežojumi, kas tur ir noteikti? Jā, nu es pirms droši vien, ka Itali šos noteikumus pieņēma tieši tāpēc, ka šī situācija, tāpat kā visur Eiropā, salīdzinoši pasliktinājās, jo šie skaitļi aug katru dienu, katru nedēļu. Protams, salīdzinot ar Latviju, tas nav tik liels, bet ja mēs salīdzinām kādu pāris mēnešus atpakaļ, tad skaitļi ir pieauguši gandrīz vai par 10 000. Šobrīd tie ir vidēji apmēram 15 000 dienā, kas tiek reģistrēti jauni saslimšanas gadījumi. Vakardien bija 9,5, bet tas ir, protams, svētdienas rādītājs. Un līdz ar to valdību tad nekavējoties tiklīdz redz, kā šī situācija pasliktinās un analizējot situāciju, pieņem jaunas noteikumus. Tas, kas ir pieņemts šobrīd, ir tā saucamā, kas vakardien stājās spēkā, ir tā saucamā super green pass. Tas ir tātad cilvēkiem, jāsaka, gan Itālijā tu saņem green pass tajā brīdī, kad tu veic testu. Ja tu esi reģistrēts Itālijas veselības aprūpes sistēmā, tev uzreiz telefonā atnāk, ka tev ir green pass pieejama. Attiecīgi, ja tas ir ātrais tests, tad 48 stundas, ja tas ir molekulārais, tad 72. Ja tu vakcinējies, arī praktiski tev, attiecīgi pēc konkrētā brīža, kad tev stājās spēkā imunitāte, atnāk tev telefonā tests, kad tev ir green pass. Super green pass nozīmēs to, ka šī pase tiks atzīta tikai tiem cilvēkiem, kas ir vakcinēti. Kas ir vakcinēti ar Eiropas Savienību atzītu vakcīnu, kas ir vakcinēti tātad pilnu vakcinācijas kursu izgājuši vai kas ir pārslimojuši. Pie tam tas vēl, kas vakardien ir viens no jaunumiem, ar vakardien tiek saīsināts green pass termiņš. Itālijā tātad vakcinātiem cilvēkiem tas ir 9 mēneši, tiem, kas ir pārslimojuši, tie ir 6 mēneši. Un tas nozīmē, joprojām Itālijai ir spēkā šis dalījums par zonām, par balto zonu. Šobrīd no 21 Itālijas reģiona 20 reģiona ir baltajā zonā. Tas ir, ka ir šie saslimstības rādītāji pietiekami zemi, lai cilvēkiem atļautu visu, lai ierobežojumi tā kā nebūtu. Baltajā zonā praktiski ar aba veida zaļajām pasēm praktiski pieejami ir lielākā daļa no pakalpojumiem. Visu tu vari darīt. Pēc tam atgādniet par Romu un par ierobežojumiem transportā. Un savukārt, ja zona ir dzeltena, arī praktiski ir ļoti līdzīgs šis režīms. Ja ir oranžā zona, tad tu bez šīs super green pastu nedrīksti pat uzturēties ārā kafēnīcā un savu nedrīkst iedzert kafiju pat ārā kafēnīcā. Nu, stingri ierobežojumi. Cik lielas bāžas Itālijā rājas šis jaunais omikrona paveids? Jāsaka, ka Itālijā pamatos virusologi un epidemiologi runā par to, ka ir aizsargāti cilvēki. Tie, kas ir vakcinēti, ir aizsargāti. Un tā aizsardzība, par kuru runā šobrīd tomēr vairāk Itālija, Itālija ir no tām valstīm, kur ir apmēram pāri par 80% cilvēki ir vakcinēti vecumā virs 12 gadiem. Bet tas, pie kā šobrīd strādā pie tā saucamā būstera, lai iespējam ātrāk dabūtu būsteru. Otrs jautājums ir no 16. decembra ir pieņemts lēmums, kas sāks vakcinēt bērnus. Arī Itālijā, tieši tāpat kā Latvijā, ir pietiekami daudz vecāku, kas uzskata, ka tas varbūt nav pārbaudīti un par to protestē, bet šobrīd ir pieņemts lēmums 16. decembrī to sākt, jo tā statistika, kas rāda, ka pēdējā laikā tieši, vai pateicoties omikronam, vai arī tas, ka tomēr ar Itālijā ir ziemas sezona, ka ir ļoti smagi bērnu saslimšanas gadījumi. Mēs nerunājam par letāliem gadījumiem, bet arī bērni slimo pietiekami smagi, un līdz ar to tātad šis lēmums ir pieņemts, un 16. decembrī bērnu vakcinācija tiks uzsākt. No 5 gadu vecuma, jā, arī to ir atzinuši abas vakcīnas, gan Pfizer, gan Modernu, ir atzinušas Eiropas zāļu aģentūra, ir atzinusi arī vietējā Itālijas zāļu aģentūra, un līdz ar to viņi tiks uzsākti. Tas, kas arī, jā, protams, arī tiek skaidrots, ka šī deva bērniem ir mazāka, ir samazināta nekā pieaugušajiem cilvēkiem, tātad tiek mēģināts vecākiem skaidrot, ko tas nozīmē. Un tātad ļoti daudz publiskajā telpā ir dažādi ekspertu viedokļi, ir politiķu aicinājumi,
ne tikai politiķi. Ja mēs runājam šobrīd arī par ierobežojumiem publiskajā telpā, darbā vai vēl kaut kur, tad ļoti daudz par to runā arī, pieņemsim, tāds konfindustrija, kas ir mūsu darbdevēja asociācijas analogs, kurš šobrīd arī jau vakardien ir iznācis ar paziņojumu, ka viņš uzskata, ka super green pass būtu nepieciešama obligāti visiem darbiniekiem. Tātad ikvienam, kā mēs zinām, no 15. oktobra ir cilvēkam ir jāuzrāda green pass, kaut vai šis tests, kurš ir divas dienas derīgs, bet katrā ziņā arī šobrīd darba devēja uzskata, ka ir vajadzīgs. Tas nozīmē, ka prasības kļūst arvien stingrāks un tiešām vakcinācija, pat ja nav vārds obligāti, patiesībā nozīmē, ka nu, bez tās vairs normāli tā dzīvot un strādāt. Jā, praktiski tas tiek sabiedrībā komunicēts bez tādas kaut kādas liekas histērijas par to, ka tas process ir vienīgais, kas šobrīd aizsargā. Kā sabiedrība rēģē? Sabiedrība, jāsaka, ir arī otrs. Protams, arī sabiedrība, es domāju, ka arī esam redzējuši, un itāļi, kas ir daudz emocionālāk par latviešiem. Temperamentīgāk. Un viņiem ļoti patīk iziet ielās un par kaut ko protestēt. Un šie protesti sevišķi tajā brīdī, kad ievies, ka katram, ka uz darbu tu drīkst aiziet tikai tad, ja tev ir zaļais certifikāts, bija diezgan ievērojami. Pagājušajā sestdienā Romā antivakseru demonstrācija bija jau vairs tikai 250 cilvēki, kas nozīmē, ka arī viņi iet mazumā, pirmkārt, tiek pieņemti tie noteikumi un saka ļoti daudz ir šī informācija par to, ko tas dod, un ka tas nav ceļš atpakaļ. Protams, skatoties atkal uz otru pusi, šobrīd Itālija daudz labākā situācijā nekā kaimiņu valstis, un diskusija par to, vai vakcinācija būtu ieviešama obligāta, protams, ir arī Itālijā. Ir par to veselības ministrs ir minējis vairāk kārtīgi, un šobrīd šī diskusija ir atlikta, uzskatot, ka šis super green, ka paskatoties, kā strādās. Ja situācija pasliktināsies, visdrīzāk varētu pieņemt arī šāds lēmums, ka vakcinācijai ir jābūt obligātai. Bet katrā ziņā tas, ko itāļi nevēlas, viņi nevēlas aizvērt valsti, viņi nevēlas aizvērt valsti uz Ziemassvētkiem, viņi nevēlas aizvērt to, kas ir sasniegts. Pat es piedalījos futbola mačā Itālija-Šveice 50 tūkstoši cilvēku stadionā. Visiem šiem cilvēkiem tiek pārbaudīts, vai viņiem ir green pass, visiem šiem cilvēkiem tiek mērīta temperatūra. Un tu nevari pat nopirkt biļeti uz to, ka ir. Un, protams, ir tā sajūta ar 50 tūkstošiem stadionā apzinoties epidemioloģisko situāciju. Bet, protams, nu, jāsaka, tas šobrīd strādā un tie pasākumi ir ieviesti. Tas, ko jūs droši vien gribat pajautāt, man ir par baznīcām un Ziemassvētkiem. Jā, tas arī ir būtiski jautājums. Sevišķi ņemot vērā, ka Itālija tiešām ir tik ļoti katoļu zeme. Jā, Itālija ir ļoti katoļu zeme, un droši vien turisti arī šobrīd. Turisti brauc uz Itāliju, šobrīd lido gan ar Baltic, gan Ryanair. Līdz ar to iespējas ir diezgan daudz arī atbraukt uz Itāliju, arī uz Ziemassvētkiem, un droši vien tad aiziet līdz Vatikānam. Un Vatikāns, protams, lielie pasākumi tikai 10. atvērs tā saucamo Betlēmīti, kas katru gadu atverās un daudzās izstādes ar šīm Jēzus cimšanas atainojumiem un egle, kura ir arī uzdāvināta, jau acīm redzot gaida savu atvēršanu. Pāvests šogad būs Ziemassvētku. Šogad Ziemassvētku dievkalpojumi būs. Pāvests viņus ir tādā parastajā režīmā ir izsludināti. Kas gan? Galvenais dievkalpojums būs agrāk. Viņš nebūs tik vēlu, būs agrāk. Baznīcā, protams, drīkst ieiet bez certifikāta, bet ir noteikti, ir obligātas ir maskas, obligāti ir distancēšanās. Arī šobrīd, jebkurā Romas baznīcā, ja jūs ieiesiet vienkārši abrīnot skaistās skulptūras vai gleznas, tad var ievērot to, ka arī rindās ir šīs vietas, ka ne katrā vietā drīkst sēdēt, un šī distancēšanās tiek ievērota. Itāļi atbildīgi nesā maskas sejas? Itāļi atbildīgi nesā sejas maskas, un viņi bieži nesā viņas arī uz ielas. Šobrīd nav atsevišķi reģionu pieņemt šo masku nesāšanu uz ielas, kā obligātu arī sevišķi tajās vietās, kur cilvēki tā kā vairāk drūzmējās. Šobrīd kopumā ir, ka Baltijos reģionos uz ielas nevajag nesāt. Ja kāds reģions sasniegs oranžā reģionu rādītāji, tad maska uz ielas kļūst obligāta. Redzu fonā šos Romas autobusus, un tas ir šis stāsts, ka lai arī viens pie šiem ierobežojumiem, kas ir pastiprināti, ir
ka arī autobusos un kafejnīcās, jebkurā vietā ir jāuzrāda Green Pass. Ne šis super Green Pass, viņš varbūt arī vienkārši uz testa. Ir mobilizēti 2500 cilvēki, lai pieturvietās, kā mēs to redzam, lai viņi pārbaudītu. Pat neesmu redzējis, kā tas izskatās, bet vienkārši mēs redzam, ja likumu pieņem, tad pēc būtības tomēr ir Itāļi ir likumu paklausīgi. Jā, bet lai likumu pieņem, tu jau īpaši nepopulāri. Likumi ir, nu, ar stingriem soļiem jāiet uz priekšu un ir jābūt izlēmīgiem, protams. Un, ja mēs tagad salīdzinātu šo te soļošanu, stingro soļošanu Itālijā, kas notiek, un lēmumu procesu pieņemšanu Latvijā, kā jūs te salīdzinātu? Ir kāds būtisks atšķirības? Es droši vien Latvijas vēstniece pārstāvu Latvijas politiku, man viņi ir jāskaidro, nevis jākomentē. Es varu teikt, ka Itālijā, es varu komentēt tikai to, ka vērojot Itālijā no situācijas, kad Itālija bija tik ļoti smagā situācijā. Un šie lēmumi bija jāpieņem ļoti smagi, ka tajā brīdī, kad pirmo reizi no marta līdz maijam Itālija, tik visa Itālija tika pasludināta par sarkanu zonu, un kad arī diplomāti, mēs kā diplomāti braucot uz darbu, mūsu mašīnas tika apturētas un tika prasīts uzrādīt šo deklarāciju, uz kurienu mēs braucam un kas mēs esam, lai cilvēkus reģistrētu un ierobežot šo kustību. Kad arī parkā bija, jebkuram skvēriņam bija apkārt dzeltenī sarkanās lentes, ka tur nedrīkst uzturēties, nedrīkst sēdēt, nedrīkst pulcēties. Ka veikalā nevis dalīja groziņus, bet veikalā, protams, apsargs regulēja to, lai ieiet viens ģimenes loceklis un lai katra no ratiem ir dezinficēti, bet cilvēkam nebija jāgaida rati. Katrā ziņā tas man tāds varbūt pašai liekas dīvaini, ka šeit ir vietas, kur joprojām tie rati ir jāgaida. Mm-hmm. Tā kā tie lēmumi ir bijuši pieņemti ļoti stingri, un joprojām viņi, kā mēs redzam, tiek sekosai situācijai līdz, un galvenais, manuprāt, ir sarunāties ar sabiedrību, kas ir svarīgi aicināt sabiedrību uz vienotību. Tas, kas Itālijā šī ideja par karogu, par to, kad mājas tiek izgaismots Itālijas karoga krāsās un tāda tajā brīdī, ko prezidents katrā savā uzrunā runā par to, ka mēs iziesim no šīs krīzes stiprāk un vienotāki. Tā kā ir ļoti svarīgi šobrīd arī tas, kas ir vēl viens Itālijas dienas kārtības jautājums, tie ir elektrības rēķini. Tā ir šobrīd otra Itālijas aktualitāte aiz Covida. Lieli strīdi koalīcijā par to, kādā veidā kompensēt gan uzņēmējiem, gan mājsaimniecībām šo ļoti pieaugušo elektrības rēķinu. Par cik ir kāpuši elektrības rēķini? Tieši tāpat kā Latvijā. Tieši tāpat kā Latvijā, tas procentuāli ir ļoti liels, un tas arī šajā stāstā ar Covidu ir. Uz 60 miljonu valsts tas ir tie daudz lielāki izdevumi, un, protams, ka par to šobrīd. Jā, Latvijas valdība iespējams lems par elektroenerģijas PVN samazināšanu no 22% uz 5%, vai Itālijā kaut kas līdzīgs ir? Itālijā runā šobrīd tiek izskatīti dažādi šie mehānismi. Pamatos tas ir mēģinot atlaist kādu no nodokļiem. Arī šobrīd budžetā tika ļoti daudz runāts par nodokļu samazinājumu, jo arī, protams, krīze un lielie bezdarbi joprojām. Bezdarbs ir pietiekami liels, sevišķi sieviešu vidū. Tas arī, kas ir vēl viena no Itālijas aktualitātēm, tomēr šajā valstī par to, ka atšķirības starp sieviešu un vīriešu bezdarbi ir ļoti liela, ka joprojām ir ļoti liela vardarbība ģimenei, kas tiek skaidrots arī ar Covidu. Bija pagājušajā nedēļā bija pasākumi, kas ir veltīti tieši sievietes aizsardzībai. Bija lielākas demonstrācijas ielās nekā pret antivakseru demonstrācijas, lai pievērstu šai problēmai uzmanību. Par to runāja gan prezidents, gan arī viena no kandidātēm, kas tiek minētas potenciāli nākamu Itālijas prezidenta amatu tieslietu ministre, gan arī senāta priekšsēdētāja. Tiešām tā kā visi par to runāja, cik tas ir svarīgi. Šobrīd vakardien arī ziņu virsraksti bija par to, ka šī emocionālā nestabilitāte, tas, ko ir Covid un šīs daudzie ierobežojumi ir nodarījuši cilvēkiem, ka ir ļoti svarīgi apzināt šos cilvēkus un mēģināt, lai viņiem ir iespēja kaut kādā veidā atrast palīdzību.